Re, viss ēters ir te! Veidi, kā palīdzēt līdzcilvēkiem, ir visdažādākie. Iespējams, par vienu no ērtākiem risinājumiem šobrīd parūpējies depozīta iepakojuma operators. Atliek tikai aiznest pudeles uz taromātu, kas būtu jādara tāpat. Taru nododam parastajā veidā, tāpat kā parasti. Pie kam varam izvēlēties, ja gribam tikai ziedot daļu. No taras tad nododam vispirms to pudeļu skaitu, kuru mēs vēlamies ziedot. Ja, un tad mums ir jauna poma parādījusies blakus, ja agrāk tā bija tikai izmaksa, tad izdrukāt kuponu, ja tad šobrīd varam spiest ziedot pēc taras nodošanas. Un izvēlamies kādu no trīs piedāvātajiem virzieniem, kurš mums liekas visatbilstošākais. Šādā veidā iespējams ziedot dzīvnieku patversmēm, trūcīgiem senioriem vai Ukrainas bērniem. Lai gan 10 centi par vienu pudeli sākotnē varētu šis salīdzinoši neliela summa, patiesībā ik mēnesi Latvijas iedzīvotāji taromātos nodod miljoniem dzērienu iepakojumu. Ja mēs iedomājamies, ka katrs iedzīvotājs tikai katru desmito pudeli, kas tiek nodota, ja, tad par katru desmito pudeli ziedo labdarībai, tad tie kopā jau ir vairāk kā 300 tūkstoši nauda, reāla palīdzība tiem, kam to vajag daudz vairāk, kā varbūt mums. Sēžot mājās vai darbā pie datora, ik viens var ziedot naudu ar interneta vietnes ziedot LV palīdzību. Iespējas ir visplašākās, sākot ar dzīvniekiem patversmēs un beidzot ar zupas virtuvēm un cilvēku ārstniecību. Vēl var noteikti paskatīties savās novados pagastmājās ļoti daudz deju kolektīvi, kori, radošās darbnīcas rīko savus labdarības pasākumus vietējiem cilvēkiem. Manuprāt, tas ir pats labākais, ka jūs varat vienkārši savam novadam, savai saimei palīdzēt. Vispopulārākā ziedošanas akcija pirms Ziemassvētkiem laikam ir dot 5. Šogad līdzekļi tiek vākt Ukrainas bēgļu bērniem Latvijā. Ziedot var gan attālināti, gan klātienē. Šī ir labākā skaņa cikultodijās Zelta lietas. Doma laukumā dot 5 tradicionālais labdarības maratons, kur var klātienē aiziedot, noziedot, iemest savu gāta laikā sakrāto kraikasīti, ko ļoti daudz bērnu starp citu dara, un noziedot uz vietas un paskatīties, kā viss apkārt notiek. Dar atcerēties, ka ziedošana nevienmēr nozīmē labdarībai atvēlēt kādu konkrētu naudas summu. Vēl viena iespēja ir savas nevajadzīgās drēbes vai apavus, kas ir labā kārtība atstāt šādās te ziedojuma kastītēs, kas izvietotas daudzās Latvijas pilsētās. Apģērbi tiek nodoti, tad mēs viņus savācam un vedam uz šeit uz noliktavu, kur šeit tālāk mēs viņus sasortējam un dodam tiem cilvēkiem, kas nonākuši grūtībās. Tie, kas ir mums uzrakstījuši uz e-pastu vai zvana, kas vajadzīgs, viņi uzraksta kādus apģērbus, apavus, izmērus, lielus, mazus. Mēs saliekam un nogādājam tiem cilvēkiem. Dažādas labā stāvokļa esošas lietas vienmēr var ziedot arī sarkniem krustam vai, piemēram, aizvest uz manta apmaiņas punktu brīvbode. Var ziedot arī savu darbu, būt brīvprātīgais, iet palīgā uz suņu patversmēm, izstaicināt suņus, var iet palīgā slimnīcām, var iet palīgā labdarības organizācijām. Cerot, ka ik viens no mums atradīs sev piemērotāko un ērtāko veidu, kā palīdzēt citiem, Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas Tele.